liivad tagant tulid ja amat kukvatuli. Mīja lībiešu pēcnācēji un viss sanākuši. Meiko Jetmulis aikastis, millen on ka tämä aikastan jova meil teenitö teegi liivate sõbrat iipuolest. Tāpat kā iepriekšējos gados, arī šogad man ir prieks sveikt jūs lībiešu draugu vārdā. Ko amā īrgandakses, siis pikā tā kā izvonīgi, kas või valkes, et mingist ora rost, kas valkie oppund liiva kielta, ei spandist kätst, ja pikā tā kā izvonīgi, kas valkes te oppund seda, kui toista kielta. Pavisam maz ir to, kas ir mācījušies lībiešu no saviem vecākiem. Un nav arī to, kas būtu lībiešu valodu mācījušies kā otro svešu valodu. Nē, kas atopend lībā kielta, eņš panvist kāds, nē, jums mingist vajag īt kāds varmat pēlūk, aga neegi ei saa toppen neikul toista kielde, kum ja emin surmet päel äpõi järaluukke. Tos, kas lībiešu valodu ir mācījušies no saviem vecākiem, var saskaitīt uz vienas rokas pirkstiem, bet tos, kas lībiešu valodu ir mācījušies kā svešu valodu, jā, uz pirkstiem saskaitīt nevar. Neisīs võib kīta, ko lībā kielen. Läheb jõvimist, kui jätvad. Ja me näeme ka seda, kui liiva kultuur on läheb jõvist. Tā kā lībiešu valodu mācās, tad var teikt, ka lībiešu valodai tomēr iet labi un arī lībiešu kultūrai. Ja siis ma tarma põnna amaden jõudi pivgi ja amma jõuga ka kā tulpjus aigās soja. Tāpēc es vēlu laimas visiem, jaukus svētkus jums un arī nākamajā gadā, lai būtu tāpēc.